Krimināla procesa par nepatiesām psihiatrijas diagnozēm sākts par centieniem izvairīties no latviešu valodas pārbaudēm. To apstiprinājis korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs. Pārbaude ir jākārto Latvijā dzīvojošajiem Krievijas pilsoņiem un ir aizdomas, ka bijuši mēģinājumi nelikumīgā veidā no tās izvairīties. Konkrētais krimināla process ir uzsākts šī gada 13. jūnijā, un tas ir saistīts ar iespējamu vairākkārtēju nepatiesu medicīnas diagnožu noteikšanu, lai pacienti varētu iegūt atzinumu par atbrīvojumu no valsts valodas prasmes pārbaudes veselības stāvokļa dēļ. Šis te atzinums ir bijis nepieciešams iesniegšanai pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, lai attiecīgās personas varētu saņemt patstāvīgās uzturēšanās atļaujas. Ja esam stāstījuši, ka Knāb šajā krimināla procesā ir aizturējis 5 personas un ka viena no tām ir apcietināta. Knāb plašāka informācija neizpauž, taču Latvijas televīzijai neoficiāli zināms, ka apcietināta ir ārste, psihiatre Marina Loseviča. Viņa strādā arī kā ilgadēja pasniedzēja Latvijas universitātē un praktizē gan privātā klīnikā Dzintari, gan arī Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā. Tur sīkāk notikušo nekomentē, bet atzīst, ka šogad ir bijis liels pieprasījums no personas. Kas vēlējušās saņemt izziņu par diagnozi, kas atbrīvo no valodas pārbaudes. Taču slimnīca jau laikus gatavojusies, lai iespējamās nelikumības novērstu. Mēs sekojam, sākot jau ar šo gada sākumu, kad bija šīs te izziņas par valodas atļauju izsniegšanu. Mēs sekojam ļoti šim te procesam. Mums ir iekšējā arī pāraudzība, uzraudzība. Un pārskatām, vai tiek kvalitatīvi un likumiskā kārtā šie dokumenti un vērtējums veikts. Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrs ir tikai viena no vairākām vietām, kur Knāb ir veicis kratīšanu par šo kriminālu procesu.